Mēs esam speciāli Ziemassvētku dāvanu Antim, lai viņš šovakar varētu spēlēt. Sākam iesildīties. Iesildamies, gan iesildam, palīdzam iesildīties viņiem un iesildam arī sevi. Vecā, labā, klasiskā metode – emociju maiņas. Tātad starta kapitāls. Talka ieilgs no rudens līdz Ziemassvētkiem un saprotam, ka jānosēt egli. Vai paliekam pie kartupeļu talkas un eglas ciršanas un tipiska, bez emocijām, bez jūtām, bez saprašanas, vienkārši klasiska situācija. Pagaidiet, man būs signāls. Pagaidiet, nē, mēģinu vēlreiz. Būtu zinājusi, kad mehmīti būtu zinājusi, ka man būs šitāds stingas dots, kas tev ir tā kā muguru staltenes, nebūtu tev viņu atdevusi. Nu, tev viņam atdevusi. Sveiki. Sieva. Es tev saku, nevaru šito Mārtiņu uz notu izturēt. Tas liekas kā labs. Jā, bet viņš mūs eglicē. Pamātas malā! Nu, vēl kur Janka atbrauca. Es vienreiz gribu Ziemassvētkus. Vienreiz savā mūžā. Mūsu meitē ir vēlmes. Pamātas malā! Kas tu tā vītis? Vietras! Stāvēšu! Nocer tu egli vienreiz! Kas eglē vaļ nestāj? Ko tu runā? Beidz ir meitot. Nav jau tā, ka es par dzīvi sūtos, bet tādus divus ambīļus sanēsu redzēsi. Vajadzē tev šitādu precēt, ja? Precētu labāk kā palīgā, ko tu? Es tev varbūt pusdienu jums sagatavoju. Joks! Ha, ha, ha! Pusdienu nav! Trot kartu pēcējā! Ha, ha, ha! Joks! Sieva, tu plāks izskaties! Joks! Kādas lāstekas! Paņem Toni! Es iztaisīšu ar tiem kokiem rāgaviņas priekš mums abiem. Wow, wow, wow! Tagad tu beidzot sāks visiem pierādīt! Viks uz zarus nocipīt! Šeit ar daudz savis pamūši! Izskatās barjērnīt, vai ar? Brauksim lejā no kalviņa. Es ņemšu mazākās ragaviņas. Kaukos pirmais. Stop. Sapsieši ap sevi strikīti, lai drošā. Jā. Un kā skeletona. Es jau lejā. Vecā labā. Priekšmets. Un jūs laižat visu savu radošumu un fizisko ķermeni un balsu un visu ārā. Daļie, ko vien jūs varat iedomāties, kas šis ir tikai ne tas, kas ir. Tas ir kaut kas ļumīgs vispār. Kaut kas riebīgs. Oj, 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 mierīgā prasti, mierīgā piesies. Pirmo reizi ir jomīriešana dušā. Nu, pēc kārtas. Neticējām, vai nekad nenoticējām? Celsim nopietnu lielu māju, tādu ar kamienu un baseinu iekšā.
iekšā. Nē, es no labiņām. Vai tu nāksi nīt, nīt man palīgā? Mēļāk nākai sāču pat savu māju. Nu labi. Žagariem. Nu labi. Rup, rup, cels no labiņām. Oi, māja gadā. Jā, es dzīvošu te. Laiks. Kas nāks? Kas būs? O, kā man kārojas kāda sivēga! O, jo, ka tur zem lapām kāds ir ielīdis. Ai, ai, ai! O, brālīt! Man nav vietas! Tas kāds ir palainais nāk! O, divi sivēni! Tiks labi! Zariņos! Ai, paņemšu.
Džonsona. Ko, ko? Papīru paņemšu zakusona. Nāc, nāc, iekšā, lec, mami. Jā, bet man vēl nav teikt tādā, ko nevar saprast. Nu, ko jau lai, man ir vēl nevien nevēršu. Nu, sveiks. Drosli. Darovā, kak dielā? Nu, ķi. Jau čistas, jau. Iepazīsties. S druzjami etā. Opēt medveď prišol. Medveď točne prišol, vod. Ну как, ну, медведю, привет! Путин, это ж ты! Привет, это ты, да? Путин, это он! Тогда ты и медведил, да? Путин, постой здесь! Место санкт Путина, твой! Tu esi Putina sekretāre! Gan drīz, bet gan, lielāka! Grāmatveža! Bezobaina zilniece, aprīmusi bumbu, grāmatveža, kas ēd pati savu tinti un papīru, un vispār Ukraiņa miesasargs, kurš Putins vēl, kas viņam visu laiku līdzi. Nekam vienkārši precīzi. Bravo, Matīsam! Zini, ka es vienmēr visu paņemu līdzi. Tu vienmēr uz mani vari paļauties? Es zinu, es zinu. Nāc, tā, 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 savu. Es paņēmu somu. Iesim, es arī paņēmu somu. Kāpēc tu paņēmi somu? Nā, tu jau visu paņēmi. Es jau visu paņēmu. Labi, drusim gaisu. Es tevi mīlu. Es tevi arī. Tā, tā, es tevi kārtīgi piestiekšu. Nostiekšu arī, ja? Tā lai droši. Ja tu zini, ko es ar to domāju. Es arī, galā, ja tu kritīsi, es tevi noķeršu. Ko tad tu ņemsi? Pasaki. Pasaki. Mēs brauksim uz kalniem. Ne jau tu. Pasaki, ka tu man bija. Es! Mēs tāpat neko neiesim. Ejam tālāk. Jākāpīt augstu kalnā, tu jāpārliecinās, vai viss ir droši, jo tu zini, ka man ir bail. Man ir bail. Nebīsties, mīļā! Jā, nosprieko, lūdzu, nosprieko. Dzirdēju, ka tev patīk pavārdu teikt fiziski. Jā, šies kultu. Mīlu tevi, mīlu. Nē, treneris teica, ka tas labākais grupā parādi to īpašo. Nē.